Jau trešo gadu Daugavpils novada izglītības pārvalde suminēja novada aktīvākos jauniešus. Visa gada garumā pagastos tika rīkoti dažādi pasākumi, apmācības, īstenoti projekti, organizēti vairāki sadraudzības pasākumi un citas aktivitātes, par kurām jaunatnes gada noslēguma pasākumā balvas tika pasniegtas četrās nominācijās, kā arī sveikti 2018. Gada intelektuālo spēļu sezonas uzvarētāji. Pasākumā kopumā piedalījās vairāk kā 150 Daugavpils novada aktīvāko jauniešu, un fakts, ka visiem interesantiem pasākumā nepietika vietas, lieliski raksturo jauniešu lielo vēlmi darīt. Daugavpils novadā, manuprāt, ir ļoti aktīvi jaunieši. Man priecē tas, ka viņi grib būt aktīvi dažādās jomās, gan brīvprātīgā darba veicināšanā, gan arī pasākumu organizēšanā, gan arī liederīga brīva laika pavadīšanas iespējās. Tas liecina, par to liecina mūsu ļoti spraigs, aktīvs pasākumu plāns gan novada jauniešiem, gan arī pie sevis pagastos, jo gandrīz katras brīvdienas, katru piekdienu kaut kas notiek, viņi labprāt aicina pie sevis ciemos gan mūs, gan arī citus interesantus, tā ka es esmu ļoti priecīga un lepna par mūsu novada jauniešiem, un par to arī liecina mūsu jau 8 gadu ilgs darbs pie jaunatnes politikas veidošanas Daugavpils novadā. Tā ir stratēģija, kas jau ir pieeja tiem darbiem i brīvprātības to, ko to aktīvi izmantoja un saprinūst. Jum arī jauk dzēvē par to, ka nu, dzēvē ir tas prieš, kas aizī attīst citu cilvēku vītā, ir jau laucenčiem. Visas tos lītas, ko ir virza saļidojumus, tos to, ko ir īsaka, mēs šaļtam kaut ko paēmam, aktivitātes skolos ir sporējās. Gribētos varbūt, lai tie jaunatņi vairāk būtu nav skola vecuma tos vecokos klases, bet tieši virs jau, kas beiguši skolu, bet šitie ir dzīve, lai, ko viņš nav ģimeņu, vēl kaut kas, lai tu vairāk iesaistiet uz tajā dzīvē. Atzinības raksti tika pasniegti visiem nominantiem par viņu aktīvu darbu un ieguldījumu jaunatnes politikas attīstībā. Tādās nominācijās kā gada jaunietis, gada brīvprātīgais, gada jaunatnes darbinieks un gada aktīvākais pagasts darbam ar jaunatni. Taču galvenā balva nominācijā gada jaunietis šogad nokļuva pie aktīvās Skalupes pagasta jaunietis Lauras Kukles, kas ar savu piemēru vēlas iedvesmot citus. Es kā gada jaunietis vēlos citiem parādīt, ka tas arī ir iespējams. Tas, protams, dod motivāciju un es vēlos arī vairāk un biežāk iesaistīties. Šajā jauniešu aktivitātē man ļoti patīk iesaistīties, tas ir ļoti interesanti un mums ir ļoti aktīva jaunieša atbildīgā, kura mūs iesaista ļoti daudzos pasākumos. Te var iegūt jaunus draugus, iegūt jaunu savu informāciju un attīstīt savu zināšanu krājumu. Katras pagasts nominēja arī tos jauniešus, kuri aktīvi piedalījās aktivitātēs un pagastas sabiedriskajā dzīvē. Jaunieši organizē pasākumus, piedalās pagasta rīkotajās aktivitātēs, sniedz savu palīdzību dažādās jomās, apskaņo un vada pasākumus, piedalās talkās, veido noformējumus un strādā ar bērniem. Sakot paldies par viņu darbu, pateicības raksti tika pasniegti 36 jauniešiem. Bet balvu nominācijā gada jaunatnes darbinieks ieguva Kalupes pagasta jaunatnes lietu atbildīgā Sandra Tkačenko, kas, lai gan amatā ir viena no maija, jau ir paspējusi pierādīt sevi dažādos pasākumos, tajā skaitā veicinot jauniešu interesi par ar Latvijas vēsturi un tradīcijām saistītām tēmām. Savukārt par aktīvāko pagastu darbā ar jaunatni nosaukts Kalkones pagasts, kura jaunieši ir absolūtie līderi savā nominācijā. Viņi ir piedalījušies gandrīz visos Daugavpils novada jauniešu pasākumos. Pasākuma noslēgumā pasniegtas balvas arī intelektuālo spēļu sezonas uzvarētājiem. Kalupes pagasta komandai par trešo vietu, Līksnes pagasta komandai par otro vietu un Salienes pagasta komandai par pirmo vietu. Arī kaimiņu Ilukses novada aktīvie jaunieši atzīst, ka Daugavpils novada jauniešu dzīve ir raiba un piesātināta. Tas gūts pieredzi komunicējot ar cilvēkiem. Tas ir pats galvenais. Vai tavuprāt Daugavpils novadā dzīvo aktīvi jaunieši un, ja jā, kas to raksturo? Jā, ļoti. Piedalās ļoti daudzos pasākumos, ļoti aicina. Man prieks. Savukārt spēcbalvas no Latgales plānošanas reģiona pasniegtas Kalkones pagasta jaunatnes lietu speciālistai Natālijai Polovajai un Višķu pagasta aktīvajam jaunietim Rudolfam Lukaševičam, bet balvas nominācijā gada brīvprātīgais pasniegtas Mārtiņam Pabērzam no Līksnes, Jeļenai Maslavai no Kalkones un Gatim Pētersonam no Višķiem. Evika Muiznēca, Alkšanskrestaus.com televīzija.